Re, viss ēters ir te! No 1. septembra Latvijas bērnu adopcija uz ārvalstīm būs aizliegta vismaz līdz brīdim, kamēr Saime nebūs veikusi izmaiņas šajā procesā. Latvijas televīzija jau vairāk kārt vēstījusi, ka ārvalstu adopcijas procesam trūkst uzraudzības un ierēģiem nākas paļauties uz dokumentiem, ko sagatavo aģentūras, kas organizē un kārto bērnu nonākšanu ārzemnieku ģimenēs. Lielākā daļa Latvijā adoptēto bērnu un pēdējo 2 gadu laikā pilnīgi visi uz ārvalstīm adoptētie nepilngadīgie devušies uz Amerikas Savienotajām valstīm, vienīgo valsti pasaulē, kas nav pieņēmusi ANO bērnu tiesību konvenciju. Saimes atbildīgā cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisija šodien vienojās aizliegt Latvijas bērnu adopciju uz ārvalstīm no šā gada 1. septembra. Uz tik ilgu laiku, kamēr valsts būs izstrādājusi skaidru metodiku, kā noteikt, kas ir labākais bērnu interesēs. Plānots, ka par šīm izmaiņām balsos tuvākajā Saimes sēdē. Pērn uz Amerikas Savienotajām valstīm adoptēti 40 divi Latvijas bērni.